Latvijas valsts ceļi informē, ka izdevies atjaunot satiksmi pa visiem Latgales Lietuvās izpostītajiem 17 valsts ceļu posmiem. Bet ar ko jārēķinās autovadītājiem, to mēs jau tūdaļ jautāsim sabiedrības pārstāvēja Annai Kononovai. Ar viņu šobrīd esam sazinājušies pa tālruni. Labrīt! Labrīt! Anna, tas, ka satiksmi pa šiem ceļu posmiem atjaunot, droši vien nebūtu nenozīmē, ka arī ceļu segumi ir pilnībā atjaunot. Ar ko jārēķinās autovadītājiem? Jā, pilnīgi pareizi. Ceļu ir atjaunoti, uz ceļiem ir satiksme atjaunota, tie ir caurbraucami, taču uz tiem ceļiem, kur pirms plūdiem bija asfalts un tas tika pārrauts, asfaltēšanas darbi vēl nav notikuši, un šīs kapitālais remonts, asfalta ieklāšana vēl ir priekšā, tāpat arī atsevišķos posmos vēl būs nepieciešamas caurteku nomaiņas. Tātad asfaltēšanas process vēl ir priekšā, vai varat atklāt, ka tas ir plānots, vai to vēl šajā sezonā var paspēt izdarīt? Jā, laika apstākļi mums to ļaus, ja nebūs zemes temperatūras un Lietuvas neturpināsies, tad kolēģi ir cerīgi, kad nosaltēt, piemēram, valsts galvenā autoceļa posmu starp Rēzekni un Kārsavu, kur bija slavenais Kārsavas ūdens kritums un arī reģionālo autoceļu Viļaka Kārsava, kur divās vietās tika pārrauts asfaltētais reģionālais ceļš, varēs arī jau šogad, bet tas ir stipri atkarīgs no laika apstākļiem. Bet vēl jau ļoti konkrēti saplēst, cik šis Kārsavas ūdens kritums un citi šie posmi plašas postījums ir nodarījuši, cik izmaksā šo ceļu seguma atjaunošanu? Šobrīd ceļa seguma sakārtošanā jau ir ieguldīti vairāk kā 400 000 eiro. Pēc mūsu aplēsēm būs nepieciešams kopumā 1 000 000 eiro, bet pavisam precīzi aprēķini tiks sagatavoti uz šīs nedēļas beigām, jo pat laban arī vēl kolēģi turpina apsekot autoceļus, kas ir šajās plūdu skartajās teritorijās. Arī tos posmus, kas nebija slēgti, lai pārbaudītu, kādā stāvoklī pēc plūdiem ir caurtekas, vai tās nav izkustējušās, vai nav izveidojušies kādi izskalojumi, kas nav pamanīti. Līdz ar to uz šīs nedēļas beigām būs vēl precīzāki aprēķini, pat labam tas ir apmēram 1 000 000, kas būs nepieciešams, lai savestu pavisam kārtībā visus autoceļus Latgalē. Prasīsiet līdzekļus valdībā, ja tiksiet pašu spēkiem galā? No sākuma mēs veiksim visus nepieciešamos remontdarbus un tad tiks pieņemts lēmums, vai būs nepieciešami līdzekļi no valsts vēl. Jā, un vēl viens jautājums, Anna, sakiet, vai plānots vērtēt arī būvnieku atbildību, jo dažviet no Lietuvas posmos, ko Lietuvas bija izskalojuši, tur tikai pavisam nesen bija pabeigti remontdarbi. Tas, kas attiecās uz valsts autoceļu posmiem, kolēģi viennozīmīgi norāda, ka ar darbu kvalitāti šoreiz nav nekāda sakara, šī ir daba stihija, un ir jāsaprot, ka autoceļi nav būvēti kā dambi, un viņi nespēja noturēt tās ūdens masas, kuras šļācās pāri ceļiem plūdu laikā, un līdz ar to tas ir tikai sagaidāms bija, kad varēja būt šādas sekas un varēja būt izskalojumi. Ūdens masas bija pārāk lielas, lai autoceļi tās izturētu.